De péché, là, de péché au niveau problème. Evanģēlis Marks dod veselu grēka listi, ja jūs paskatieties uz grāmatiņās, tieši, kur ir problēma pirmajā punktā, 7, 21, 23. Tu peux lire de 20 jusqu'à 23. Bet viņš sacīja, kas no cilvēka iziet, tas apgāna cilvēku, jo no iekšienes no cilvēka sirds iziet ļaunas domas, nešķīstība, zādzība, slepkavība, laulības pārkāpšana, mankārība, blēdība, viltība, skaudība, dieva zaimošana, lepnība, viegliprātība. Viss tāds ļaunums iziet no iekšienes un apgāna cilvēku. Même si je peux me vanter, je ne fais pas tout ça, il y a toujours un. Pat, ja es varu teikt, neko no tā es nedaru, vienalga jūs atradīsiet vienu lietu, kas jums ir, kas jūs skar, kur jūs krītat. Par exemple, le ressentiment, c'est très moderne. Piemēram? Le ressentiment. Ressentir. C'est-à-dire, je suis toujours fâché sur l'autre parce que... Piemēram, es esmu nemitīgi dusmīgs uz otru. Es nemitīgi nevaru pieņemt otru. Par exemple, l'esprit d'accusation. Piemēram, apsūdzība pret otru. On fait ça tout le temps. Mēs to ļoti bieži darām. Parler des autres, mal des autres. Runām par otru slikti. On le fait tout le temps. Nemitīgi. C'est tellement intéressant. Tas ir tik interesanti to darīt. Parce que parler des choses bonnes, c'est pas intéressant. Tāpēc, ka mēs runājam par labām lietām, tas vairs nav interesanti. Voilà, alors c'est un peu comme les déchets. Allez, imaginez les déchets qu'on met dans l'océan. On sait très bien, ça pollue l'océan. Iedomājieties, tas tā kā atkritumi, kas tiek bērti uz jums, ja? Kas nāk pār jums. Nous sommes pollués. Mēs visi esam, ja tā var teikt, kā jums teikt šeit, piesārņoti. Et encore beaucoup plus grave. Un īstenībā šis piesārņojums ir vēl daudz lielāks, viņš nav tikai ārējais, bet arī iekšējais. Alors, deuxièmement, la puissance du péché, c'est notre conséquence. Un otrkārt mums tagad ir jārunā par otro punktu grēka vara. Ko izraisa grēks? Jean 8:34 dit. Jāņa 8:34. Jésus dit, en vérité, je vous le dis, celui qui commet le péché devient esclave du péché. Patiesi, es jums saku, kas izdara grēku, ir grēka vergs. Donc, et nous savons combien quelqu'un peut être dépendant, dominé par une drogue, par exemple. Jūs ziniet, cik cilvēki var būt atkarīgi, piemēram, no narkotiskām vielām, kāda atkarība ieiet viņa dzīvē. Mais il y a beaucoup de formes de drogue. Bet, ziniet, ir daudz dažādas atkarību formas. Par exemple, je peux être dominé par ma colère, par ma jalousie, par ma piemēram, tās var būt dusmas, nesavaldīšanās, skaudība, egoisms, un tādā veidā es esmu atkarīgs. Il y a plusieurs manières de penser ou d'agir dans lesquelles on est dépendant. Ir dažādi veidi, kā domāt un rīkoties, kur parādās mūsu atkarība, kur tā pastāv. Et tout péché retient captive une foule de prisonniers. Un īstenībā katra atkarība saķēdē, tā kā ķēdē daudzus cietumniekus, tā padara mani nebrīvu. Vous savez quelle est la plus grande prison de la terre? Jūs zināt, kāds ir pasaules lielākais cietums? C'est la prison du péché. Tas ir grēka ieslodzījums. Il est partout. Un viņš ir visur. Et le pire est que quelqu'un qui dit je suis libre, parfaitement libre. Un visstrakāk ir tā, ja kāds iedomās, ka viņš ir brīvs, pilnīgi brīvs, ka viņu nekas nesaista. Quand il se trouve dans le péché. Kad viņš atrodas grēkā, un tad viņš to apgalvo. C'est le plus grand esclavage. Un tā īstenībā ir vislielākā verdzība. Donc, la puissance du péché, et alors il y a une autre conséquence. Tad ir vēl citas izrietošās sekas. C'est la sanction du péché. Tad runa ir par sods par grēku. Le prix du péché. Tad maksa, ko mēs dodam, ko mēs saņemam, ko mēs nopelnām par grēku. Le péché demande de très grands prix. Tad grēks vienmēr paņem no mums ļoti daudz. Tas mums maksā. Le péché promet beaucoup. Tad grēks ļoti daudz ko apsola. Donne peu. Dod maz. Prend tout. Bet paņem visu. C'est la loi du péché. Un tāds ir grēka likums. Alors nous, chacun de nous avons un sens très aigu de la justice. Un īstenībā, ja tā paskatās godīgi, katram no mums, katram šeit klātesošam, ir ļoti, ja tā var teikt, izteikta
taisnības sajūta, jeb izpratne. En face des criminels, par exemple. Piemēram, kad ir runa par kādiem noziedzniekiem, Surtout ceux qui abusent les enfants. piemēram, kas izdarījuši ļaunumu, izdarījuši kādu netaisnību, nodarījuši pāri bērniem. Et très vite, nous devenons durs. Ļoti ātri mēs paliekam ļoti prasīgi. Ceux-là, il faudra réinventer la peine de mort. Šim vajadzētu ieslodzījumu uz mūžu vai piešķirt nāves sodu, lai viņi varētu izolēt. Et nous voulons, et ça c'est en nous, nous avons désir en nous de voir les coupables arrêtés et punis. Un mēs ļoti vēlamies, un tas ir tā pilnīgi universāli, vēlamies, lai tad ļaundaris tiktu nosodīts un notiesāts. Celui qui a fait ça devrait payer. Tas, kas to ir izdarījis, viņam par to ir jāsamaksā. Sans pitié. Bez žēlsirdības. Ça c'est inexcusable, Tas nav impardonnable. piedodami, tas nav attaisnojami, Il a payé jusqu'au bout. lai viņš maksā līdz beigām. Mais ça, il s'agit surtout quand on parle des autres. Bet ļoti bieži mēs tā esam prasīgi, kad runa ir par citiem. Quand on parle de notre propre justice. Bet, kad sāk runāt par mums, par mūsu taisnīgumu, mūsu izturēšanos, Là, on voudrait être compris. mēs gribētu, lai mūs saprastu. On voudrait qu'on prenne les circonstances. Lai saprotu apstākļus, kādos mēs bijām. Mais quand il s'agit des autres, surtout ceux qu'on n'aime pas, Bet īpaši par tiem citiem, kurus mēs nemīlam, tad on tur rentre dedans. to grūti izturēt. Mais, voyez, et c'est juste donc ce désir que pour donc le péché doit être puni, c'est juste, une véritable justice chez Dieu, c'est comme ça aussi. Hein? Tad šī taisnība, tas, ka ir jāiztiesā un tas, ka ir jāsaņem grēka algu, mēs esam tur pareizi, mums tā izpratnē pareizi, viņi nav nepareizi. Donc Dieu ne peut pas se compromettre avec le péché, il ne peut pas. Tad mēs saprotam pēc loģiskā saprāta, ka mēs nevaram, ja tā var teikt, tikt inficēt ar grēku, mums tas ir jānosoda, jāpauž savu attieksmi. Donc si on prenait un micro, demandait à Dieu, dit, Seigneur, est-ce que le péché doit être puni? Ja tu paņemsi mikrofonu, piemēram, aiziesim pie Dieva uz interviju un tu jautāsi, Dievs vai grēks prasa taisnību, vai grēks ir jānosoda? Il va dire oui. Un viņš teiks, jā. Absolument. Tieši Il doit tā. être absolument puni. Tātad grēcinieks ir jānosoda, Dans le jānotiesā. détail même. Tajā pat, teiksim, detaļā lietā, ko viņš ir izdarījis. Donc si nous mettons devant le jugement de Dieu, simplement le jugement pur, Tātad, ja mēs nostājamies Dieva priekšā, taisnā Dieva priekšā, selon la loi, selon la justice, nous sommes tous jugés. pēc taisnības, pēc likuma, mums visiem ir jāsaņem sods. Heureusement qu'il y a Jésus. Bet paldies Dievam, ka ir Jēzus. Et d'ailleurs, son Père est comme Jésus aussi, hein, n'oublie pas. Un neaizmirsīsim, ka Jēzus tās ir debesīs. Moi, je croyais toujours quand j'étais petit que le Père est dur et Kad es biju mazs, es vienmēr domāju, ka Jésus est le grand qui va... Dievs ir tiesnesis, briesmīgs, nežēlīgs, taisnīgs, prasīgs, bet Jēzus ir žēlsirdīgs. Tā es biju iedomājies C'est Dievu. faux. Un tas ir aplami. C'est le même Dieu. Tas ir viens un tas pats Dievs. Jésus aussi se demandait est-ce que le péché doit être puni? Oui, il doit dire oui. Jēzus arī tieši tāpat ar mums būtu prasīgs un prasīs, lai grēcinieks tiktu notiesāts, lai saņemtu taisnību. Donc on échappe, personne de nous échappe au jugement. Tātad neviens no mums nevar izbēgt no tiesas. Tout va être en lumière. Mēs visi On sent de la lumière, de la vérité. Visi nostāsimies patiesības gaismā. Et quel est le prix du péché? Un kāda tad ir grēka alga, jeb ko grēks izdara mums? Romains chapitre 6, 23, Romiešiem 6, dit ce qu'on gagne, c'est la mort. 23, to, ko mēs, ja tā var teikt, iegūstam ar grēku, ko mēs saņemam, tā ir nāve. Et pas simplement la mort physique, Un ne tikai fiziska nāve, ça c'est rien ça, tas īstenībā nav nekas, mais la mort spirituelle. bet garīga nāve. C'est-à-dire la séparation totale de Dieu. Tad, ko tas nozīmē garīga nāve? Tā ir pilnīga atšķirtība no Dieva. Ça c'est l'horreur même. Un tas ir lielākās šausmas, ko cilvēks var iedomāties. Quatrième Ceturtais conséquence du punkts. péché, Grēka sekas, kas ir izriet no c'est grēka. justement ce que je vais dire, le péché sépare de Dieu. Un tas ir tas, par ko es runāju, grēks atšķir cilvēku no Dieva. Donc c'est comme un immense mur entre nous et Dieu.
Tas ir kā milzīgs mūris, kas paceļās starp mums un Dievu. Plus haut que le mur de Berlin et celui d'Israël. Daudz lielāks mūris kā Izraēlas raudu mūris vai Berlīnas mūris, kas bija uzcelts. Et Isaïe 59, 2 le dit. Un Isaija grāmatā 58 teikts, Ce sont vos fautes qui mettent une barrière entre vous et votre Dieu. ka tieši jūsu grēki ir tas šķērslis, tā nepārvaramā barjera starp mani un jums, kā runā Dievs. Quelle est la solution? Kāds tad būtu risinājums? Mēs pāršķiram lapus pusi, esam 10. lapas pusē risinājums. Plus que nous comprenons que pour faire face au problème du péché, Jo vairāk mēs saprotam, ka visi esam konfrontēti ar grēka izaicinājumu, que nous avons besoin de l'aide, ka mums ir vajadzīga palīdzība, on ne peut absolument pas nous sauver nous-mêmes. ka mēs nevaram paši sevi izglābt ar saviem spēkiem, Aucune chance. bez jebkādām iespējām. On sera jugé, on sera foutu. Jebkuri mēģinājumi neizdosies. Plus que nous apprécions, saurons ce que Dieu a fait pour nous. Un tāpēc ļoti svarīgi ir saprast, ko tad Dievs ir darījis mūsu labā. Le thème central de notre foi est le sacrifice de notre Seigneur. Un mūsu ticības būtība, pamats, ticības centrs, tas ir svarīgs jautājums, ir Jēzus upuris. Ko tad Jēzus mūsu labā ir darījis? La bonne nouvelle est que Dieu nous aime tellement Labā vēsts ir tāda, Dievs mūs tā mīl, et ne nous abandonne jamais ka viņš mūs nekad neatstāja. au gâchis que nous avons fait nous-mêmes. Neskatoties uz to ļaunumu, ko mēs esam nodarījuši. Et lui-même, Dieu, Un viņš pats, Dievs, runājot par Dievu, pour nous sauver. ir nācis, lai mūs glābtu. C'est ça la différence entre les chrétiens en général et par exemple les témoins de Jéhovah. Un tā ir tā lielā starpība starp kristiešiem, piemēram, un Jahovas lieciniekiem. Tieši šī jautājumā, kas mūs glāb? Dans la doctrine des témoins de Jéhovah, c'est pas Dieu lui-même qui vient sauver. Jahovas liecinieki tad uzskata, ka ne jau pats Dievs ir tas, kas viņus glāb. Il envoie quelqu'un d'autre, Viņš sūta kādu citu, une tierce personne, kādu trešo cilvēku, qui en réalité, nous, c'est injuste. C'est injuste. un kas patiesībā ir netaisnība. C'est une autre personne que Dieu va s'offrir pour nous sauver. Tad C'est injuste. kāds cits, kuru Dievs sūta, lai tas cieš mūsu labā. Un tas ir netaisnīgi. La chose la plus incroyable, Un tas pilnīgi neiedomā neticama lieta. c'est que Dieu lui-même Bet mēs kristietībā ticam, ka pats Dievs, vient en Jésus, Jēzu Kristu, nāk, qui va tout souffrir. un viņš izcieš visu mūsu dēļ. Il connaît toutes les souffrances. Un viņš pazīst visas iespējamos ciešanas, kādas vien cilvēks varēja piedzīvot. Il comprend chaque petite souffrance. Il a toutes les grandes Un viņš souffrances. pazīst vismazāko ciešanu un arī vislielāko. Il ne donne pas la réponse exceptionnelle pourquoi c'est comme ça, Viņš simplement. nedod atbildi uzreiz, kāpēc tas tā ir, kāpēc tas tā notiek. Mais il vient le vivre lui-même. Bet viņš nāk, lai to izdzīvotu. Donc c'est Dieu, on appelle ça l'autosubsestion de Dieu. Tad, ja tā var teikt, nezinu, kā to iztulkot, ka Dievs kļūst tāds termins substitūcija, tad nozīmē nāk mūsu vietā, viņš uzņemās atbildību, viņš iznes to, kas bija paredzēts mums. Comment comprendre qu'il est mort pour nous? Kā lai to saprotam, ka viņš ir miris par mums? Je vais prendre l'exemple classique de Maximin Kolbe. Es ņemšu ļoti klasisku piemēru, iespējams daudz no jums pazīstat par Maksimiliānu Kolbi. Vous connaissez? Vai pazīstiet viņu? Voilà, donc, pour ceux qui ne savent pas, Tie, kas nezin, donc il y a, nous sommes dans une concentration à Auschwitz, iedomājieties, cilvēki ir Aušvicas koncentrācijas nometnē, les sirènes, ir sirēna, parce que quelqu'un a fui. kāds ir aizbēdzis no Et voilà, le nometnes. commandant SS rassemble tous les prisonniers. Un tātad cietuma sargi sasauc visus ieslodzītos kopā. Voilà, 10 personnes doivent payer pour celui Un qui viņš a. saka, tātad tā kā viens ir aizbēdzis, 10 maksās šo cenu. Vous savez que voilà, le péché déjà commence. Lūk, grēks jau sākās šeit. Et alors, le SS, il va comme ça prendre les gens Un arbitrairement. tas esesietis, tas nav stāsts, tā ir tiešām patiesība. Viņš staigā caur rindām un saka, norāda tu, viņš izvēlas tāpat cilvēkus. Pour mourir dans un bunker, Lai viņus ieliktu tādā bunkurā un lai tur viņi nomirtu no bada un lai tā būtu mācība pārējiem. Viņš saka, tu. Il y a un qui crie, non, pas moi. Un kādam, kad viņš norāda uz viņu, saka, nē, tikai ne es. Moi, j'ai une femme, j'ai des enfants. Man ir sieva un man ir bērni.
Et voilà, à un moment donné, il y a ce vieux prêtre, Maxime Kolbe, Un tajā brīdī viens vecs sirds cienījams priesteris Maksimilians Kolbe petite lunette, ar savām mazām brillītēm s'avance iet uz devant le priekšu, commandant. iet šī SS-ieša priekšā, Le SS dit, qu'est-ce que tu veux, cochon? un viņš saka, ko tu cūka gribi? Et il dit, je veux mourir à sa place. Un viņš saka tā, es gribu nomirt viņa vietā. À la place de l'autre. Pas simplement pour faire plaisir, mais vraiment à sa place. Oui, demande qui tu es. Viņš jautā tad tālāk, kas tu esi? Oui, Viņš saka, es je esmu suis priesteris. prêtre, je suis prêtre, oui, je suis prêtre. Et alors il va avec 10 personnes. Un tad viņš iet ar pārējām 9 cilvēkiem šī nāves bunkurā. Et normalement, quand on fait ça, les gens s'entre-déchirent comme des cannibaux. Un jūs ziniet, parasti, ja cilvēks noliek tādā situācijā, viņi viens otru nogalina. Viņi tad kļūst mežonīgi, nepārvaldojot, dzīvo bez ūdens, bez ēdiena, un viņi saklosa viens otru. Et là, ils chantent des cantiques. Un šeit bija kaut kas neparasts. Viņi lūdzās, bija dzirdāmas dziesmas, pateicība, lūkšanas, slavēšana. Et après 3 semaines, enfin 2 semaines, il y a encore toujours 3 personnes et Kolbe qui vit. Un pēc 2 nedēļām vēl joprojām bija vairākas balsis, vairāki dzīvi cilvēki, kas tur dzīvoja. Et pour, parce qu'ils ont besoin de bunkers, les SS, Bet tā kā SS-iešiem bija vajadzīgi bunkuri, lai turpinātu tās eksekūcijas, tués donc avec une piqûre. viņam izdarīja šlirci un Kolbi nogalināja kā vienu no pēdējiem. Et en 1992, il y a un grand rassemblement à Rome. Un 1992. gadā bija milzīga tikšanās uz Pētera laukuma, Et ce même homme là qui a été sauvé par Kolbe est là. un šis cilvēks, kuru tēvs Kolba izglāba, bija uz šī laukuma ar saviem bērniem, mazbērniem. Et alors, il est proclamé saint. Un Et c'est la victoire contre le mal. Kolbe tika pasludināts tieši uz šī laukuma 92. gadā kā svētais, un redzam, ka tā bija mīlestības trijums, dzīvības uzvara par nāvi. Un viņš deva liecību, šis cilvēks, kas tika izglābts. Voilà, ici, ce sont vos propos, Jésus est mort pour chacun d'eux. Tad šeit mēs redzam, ka viens cilvēks atdod dzīvību